Esmu Aleksandrs Orlovs, kiberdrošības uzņēmuma CyberCircle dibinātājs un vadītājs. Aicinu jūs izvērtēt jūsu komerces platformas, interneta veikala svarīgus drošības elementus. Šī būs vieda veikala drošības čeklista. Pirmais punkts – integrēta drošība. Kad no paša pirmā soļa izstrādājot dizainu, mēs parūpējāmies par drošības elementu. Attīstot veikalu, pie katra dizaina elementa vienmēr seka drošība. Programmatūras izstrādes dzīves cikla – drošības attīstība. Attīstot internetu veikalu, pie katra attīstības posma mēs padomājam par drošības elementu. Uzticami trešo pušu piegādātāji. Jūsu komercā risinājumam vienmēr būs kāds trešo pusi, kas piegāda vai no spraudņus vai kādas programmatūras elementus. Jūs pārliecināties par šo trešo pušu piegādātāju uzticamību. Visaptvaroša drošības testēšana. Vai no lietotnes puses front-end testēšana, vai tas ir saskarts API testēšana, vai tā ir back-end testēšana. Drošas paraules un daudz pakāpju autentifikācija. Ka mēs jau izstrādi padomājam, ka nav iespējams ievadīt vājas paraules. Gan no lietotāja puses, gan no e-komercijas risinājuma administrācijas puses. Svarīgi ir, ka komerces risinājumam būtu iespējams piedāvāt lietotājiem arī dažādu multifaktoru autentifikāciju. Droša infrastruktūra. Neatkarīgi no lokācijas, vai tas atrodas risinājums pie jums telpās, vai tas atrodas datu centra vai pie trešas puses, jūs parūpējieties, ka infrastruktūra ir nocietināta, ka ir ieviest dažādi komerciāli risinājumi, ugunsmūru, ļaunaturas detektēšanas un citi elementi. Šifrēta dati. Visi dati, kas glabājas pie jums, tiek glabāti šifrēta veida. Dati tiek sūtīti, izmantojot SSL certifikātu. Automatiska ievainojamība skanēšana gan ārējiem perimetram, gan iekšējiem perimetram. Tā ir nepārtraukta sistematiska darbība. Atbilstība normatīvajiem aktiem un dažādiem starptautiskiem standartiem. Atbilstība vispārējai datu drošības regulai un to elementiem. Skatoties gan uz sīkdatnes politikam, gan spraudņiem un atbilstība starptautiskiem standartiem, tādiem kā PCI DSS. Un desmitais punkts – drošības izpratnes apmācības. Sistematiskas apmācības ikdienas lietotājiem. No elementāras kiberhigiēnas līdz ļoti taktiskam apmācībām. Ir tīpaši tiem lietotājiem, kas ikdienā strādā ar klientu apkalpošanu, ar komerci iestādēm, gan arī strādā ar trešo pušu piegādātājiem. Atcerieties šos 10 čeklistu punktus un esiet droši!